Manī ir tāda skaļā klausīšanās, kas nozīmē komunikāciju ar otru cilvēku, kur mēs runājam viens ar otru balsī, ne paceltā balsī, bet vienkārši kur notiek saruna balsī. Un tad ir tā klusā klausīšanās, kad es apklustu, šis aparāts apklust, un es klausos visā savā ķermenī un uzrakstu uz papīra lapas visu, ko es tur jūtu. Un visas tās domas, kas nāk līdz ar šīm sajūtām. Un tad, kad es daru to kluso klausīšanos, kad es klausos sevī, es nonāku pie tā, ka manī iekšā parasti ir liela patiesība, kuru es neesmu gatava nevienam citam rādīt. Es neesmu gatava nevienam citam stāstīt, bet tas pirmais solis var būt un drīkst būt, ka es pastāstu vismaz sev to lielo patiesību, to lielo bildi. Un es spēru uzticēšanās un drosmes soli sev pateikt kaut ko, ko es baidos atzīt. Tāda liela atzīšanās pašam uz sevi. Un pieņemsim, nu tā, vispārīgi ļoti bieži tā lielā atzīšanās ir tāda, ka es gribu vienoties ar to otru cilvēku komunikācijā, bet man kaut kas traucē, man kaut kas sāp. Un es nezinu, kas tas pilnībā ir, bet es jūtu, ka man sāp. Ejam soli tālāk un uzdodam jautājumu. Mēs atceramies, ka veselīga komunikācija sastāv ļoti daudz no atvērtiem jautājumiem. Es jūtu, ka man sāp, un es jautāju sev pati klusumā, es jautāju, kas tas ir, kas man sāp. Kā es to varu nosaukt? Kā es to varu atrast, sajust, ieraudzīt, kaut kā ielikt vārdos vai veidolā, varbūt pat kaut kādā metaforiskā veidolā. Kas pēc būtības ir tas, kas man traucē? Un ritīgi ieklausīties tajā, būt ar sevi atklātam, ja es neuzdrošinos rakstīt uz papīra, tad vismaz izpētīt to iekšējo telpu manī, kur atrodas tā sāpe. Un tad, nu, mēs esam dziļi ieklausījušies sevi, un kas būtu tas nākamais solis, būtu tad varētu otram pastāstīt, kas tur bija. Bet mēs taču gribam komunicēt, un mēs negribam iet drāmā, un mēs negribam otru apvainot vai apmelot vai uzlikt kaut kādu nastu vai slogu tam otram cilvēkam. Bet tas, ko mēs varam darīt, mēs varam strādāt ar mazo patiesību. Mēs ieskatījāmies tajā lielajā atzīšanās bildē, kas tad tur ir. Un tagad nākamais solis, es gribu atrast mazu, nelielu, mazu kripatiņu, mazu koncentrētu patiesību, kur es varu pateikt otram, kurai man ir labi vārdi, kādos to nosaukt, skaidri, konkrēti, precīzi vārdi. Nu, kas ir pats svarīgākais, ir runāt tikai no es pozīcijas, nekad nestāstīt otram to viņa pusi, jo tā ir otra cilvēka puse. Stāstīt tikai no sevis.